Labdien! Gribu piedāvāt savu ekspertīzi un veikt šo te saimas vēlēšanu sarakstu tehnisko analīzi. Manā rīcībā ir nonākuši visi 19 saraksti. Gribēju iziet cauri, paskatīties, kas tur notiek katrā no viņiem atsevišķi. Sākšu ar numuru 1 ar vienotību. Es redzu, ka nu, šie Rīgas saraksti redzu kā visi kandidē, mani izbrīna nedaudz kādā veidā Kalniņa ir ar strīpiņu Lukaševica, bet Mārtiņš Daugavietis ir bez strīpiņas. Agnese Krasti ir ar lielu atstarpīti, piemēram, un tāpat tās arī visi pārējie ar dubultu atstarpi, tā pirms šķietami. Šeit es paskatos arī vienmēr otrajā rindā. Vienmēr interesanti, ka šie te cilvēki, kas ir šeit, nu, viņiem nav cerība tikt ievēlētiem, jo, protams, ka mēs runājam par nu, maksimums 30 deputātiem par visu Latviju, nerunājot par Rīgu. Cilvēks mēs pazīstam, nu reāli es domātu, ka ne vairāk par 9, tā kā līdz ar ko kaut kāda neliela kustība, nu šeit izstās, ka diezgan kā ar nazi, desmitais paliek aiz strīpas stabili. Dodamies pie otrā, tas ir Latvijas Krievu Savienība, arī tieši pats 5% apmēram robeža, kas nozīmē 8 cilvēku no visiem, diez vai Rīgā lielākā daļa, bet viens vai divi varētu būt, līdz ar ko Miroslavs un kāds vēl pazīstamāks ticami, ka vārds. Jā, te, protams, ir, visi ir krievu tautības cilvēki, viss ir ok. Nu, kam tas svarīgi, tas svarīgi. Redzam, ka Vladimirs Buzajevs ir pēdējais piedalījās debatēs. Vienu brīdi redzēju, ir nolikts pēdējā vietā, nu, lai ir kaut cilvēkiem krustiņot uz augšu, iespējams, tāda taktika. Tā, dodamies uz Zaļo un Zemnieku Savienību. Lemberga kungs sarakstā nav, varbūt kandidē no Kurzemes, nekad nevar zināt līdz pēdējiem brīdim. Ja? Šeit es varu ieteikt šo te trendu, kur visiem šeit esošiem divu uzvārdniekiem ir strīpiņa pa vidu, deficīta, ja? Tas ir interesanti. Nu, arī diezgan labs ir rādītājs 12% briest vēlēšanos. Tā kā, jā, skatāmies, Gunārs Kūtis no bijušās Sudrabs partijas ir atnācis pirmajā vietā sarakstā ticis uzspārdījies. Un, nu, arī, nu, būs kādi 10-11 deputāti, nu, te jāskatās kādi 4 te varētu tikt Rīgas apgabalā. Nu, uz ātru acu pārmetot, neviena cita interesanta vārda, uzvārda nav. Nu, neko, Edgars Arkliņš, es būtu Arkliņš līdz tuvāk pirmajam sarakstam. Tas tomēr tā zaļāk un zemnieciskāk. Tautas kalpu Latvijai, Edgars Kramiņš dzirdēja pa radio, viņš teica, ka viņš ir pārbaudījies psihiski, ir vesels. Tam es arī ticu, viņš ir pirmajā vietā, viņš arī paliks droši vien, ka pirmajā vietā ar 1% un vēl mazāk. Lai veicās, nekā interesanti te nav, Paula mīnusa. Vienmēr interesanti redzēt, Kristaps dubuls neplīst, kā saka, tāpēc viņš beigās pielikt, lai tas saraksts turās kopā. Un, protams, Andris Šmuksts ir vērtīgs cilvēks, ko ielikt sarakstā. Ejam uz Jūlijas Stepaņenko partiju. Jūlija pirmajā vietā arī tieši tāpat paliks pirmā. Un saraksts nekur tālāk netiks. Ātri aci pārskrienam pāri, kas te notiek. Nu, nekas nenotiek, jo es personīgi nevienu cilvēku šeit nepazīstu, pat lai kaut ko sacītu. Jā, vienīgi, ka Dainis, protams, ir lapoties ļoti interesanti otro vārdu. Dainis V. Mitshelis. Labi, tas man liek domāt, ka kaut kā ir savadīti datu bāzē no iesniegumiem. Un, nu, kā pārrakstījās, tā pārrakstījās. Neko nevar darīt. Bet varbūt viņš tiešām ir V. Mitshelis. Varbūt arī grib būt kāds Burds Reimans. Varbūt. Tā, dodamies tālāk. Kristīga progresīvā partija. Nu, lūk, tas ir labs kalambūrs. Tas ir apmēram tā kā starptautiskā nacionālista savienība. Un arī te gan ir maz cilvēki, viņi necenšās izlikties, viņi ir ielikuši to, kas ir. Kāpēc likt vairāk? Varbūt kādos citos apgabalos ir vairāk vai tieši mazāk. Nezinu, kā izskatās, kad ir mazāk. Nevienu arī nepazīstam, Dāca kudiņa. Un tas arī ir viss. Dodamies uz Saskaņu. Saskaņā ir, kā teica, es pat īsmā neteikšu, kā teica, jo mums ir tehniska analīze.
Urbanovičs ir pirmajā vietā, labi, un Klementjevs arī labi, Mairis Briedis ir trešajā vietā, tad viņš savā tajā, nu, politiskajā spējā, jāsaka, ja, ir atzīts, nu, stāvam virs Borisa, Boris Celēviča un Ivana Klementjeva, ko mēs varbūt zinām, skatāmies, kas mums zamāk notiek, Maksims Tolstojs, nu, sajūta ir, ka krievu rakstnieks ir augšām cēlies. Varbūt tā arī ir, varbūt tā arī nav. Nu, Gundars, Ūdris, Artūrs ar Hipos gan izklausās vairāk starptautisks vārds. Nu, štata latvietim ir jābūt kādam arī šādos test sarakstos. Nu, mums ir divi Gundars un Mairis. Nu, Jānis godīgi saka. Labi. Tā, dodamies tālāk, kas mums ir astotais saraksts. Astotais saraksts. Politiskā partija stabilitāte. Roslikovs agrāk bija saskaņā, redz kā viņš turpina saskaņas sarakstu. Kas saka, nākamais aiz Svītras. Un arī Vilis Sroģis ir dzirdēts, bet kāpēc viņš ir ielikts Rīgā grūti pateikt, kāpēc nav Latgalē. Nu jā, un pārējie visi, godīgi sakot, nu, es teiktu, šis ir kaut kāds Krievu Savienības sarakstu atvasinājums. Daudzi saka, ļoti labi, lai viņi skaldās, Jūlijas partija saskaņa, Roslikovs, kas tur vēl... Šleseri un Gobzemi, bet ja viņi visi savāks par maziņiem un ja viņi visi tiks iekšā, tad tur var sanākt arī koalīcija. Tātad politiskā partija stabilitāte nekas interesants, izņemot Klementjeva dēls. Klementjevs mums bilimskais dalībnieks smaļošanā. Ļoti atzīstami. Tā, politiskā partija tautas varas spēks. Pirmajā vietā ir slavenais Zīļuks. Valentīns Jeremējevs, un pārējos mēs, protams, nezinām. Man pat grūti sacīt, kur viņi ir gadījušies Līga Lamberta. Man bija kādreiz kolēģi Līga Lamberta. Es paturu tiesības domāt, ka tā ir viņa. Kāpēc gan ne? Vairāk neko. Tas ir arī interesants sporta veids meklēt pazīstamos vārdus sarakstos. Jānis Nagla un Raitis Cinks. Nu, skaisti, skaisti. Tur ir kaut kādi slēptie vēstījumi. Tā, partija vienot Latvijai arī neliels saraksts, Anita Mitriķa ir pirmajā vietā, tieši arī gribu sacīt Kristīna Belvertes, 100 punktu mācījās ar mani vienā skolā. Patur tiesības tieši tā arī domāt. Neko citu vairāk nezinu. Artūrs Knopi atgādina no Parks un Recreation seriāla to sievietes uzvārdu. Tas arī ir laikam viss. Kaut kas tas ir, jo interesanti, ka partija vienot Latvijā šeit izstās kā tāda preambula lielajam sarakstam nosacīti nacionālajai apvienībai visu Latviju tēvzemē brīvē LNK, kas nozīmē, ka tēvzemē un brīvībai slīpsīta LNK amalgamējas jau gadu desmitiem, un kur nu vēl viņi tikuši tā kā slīpsvītras stāvoklī attiecībās. Bet ar visu Latviju viņiem joprojām ir deficis līmeņa attiecības, tā kā nu gaidam varbūt vēl pēc 4 gadiem, viņi sapratīs, ka nav vērts turēt šo zīmolu un kaut kā nosaukties īsākā nedaudz nosaukumā. Jo tagad, nu, cik var garināt? Tā, skatāmies, kas mums te ir. Mums ir visi ministri, ko mēs zinām, ir padomnieki, ir atsevišķi Twittera cilvēki. Es grūti pateikt, te arī, kā saka, ja mēs liekās, un visi pazīstam, tad mēs jāstāstā, zinām, un te kaut kur jau pašā sākumā, tad 4, 5, 6, 7, pazūd tā zināmā plūsma, un tad parādās nezināmi vārdi, piemēram, Rolands Parasiks Parasiņš. Nu, ļoti labi, tas jauki. Tie atkal sākas īpatnējā lieta, kur deficīti ir, deficīšu nav. Nu, jāskatās, kas ar to ir domāts, grūti pateikt. Lai visiem sanāk, Ieva Holma arī ir dzirdēta. Tā, Latvija pirmajā vietā. Kas mums notiek šeit? Arī sajūta, ka viss ir zināmi. Jā, sākam. Šlesies Burovs, nu viss, nu jau īstenībā viss, ja nesēd Facebookā vai Twitterī, Šulces kundze nav dzirdēta, Karina Plauda maz ir dzirdēta, nu romāns jau vienkārši ir kaut kur fonā. Dodamies tālāk, redzamies, kas te vēl ir. Sandris Točs, arī redzam, Kristaps Krištupāns. Es vairs tos Krištupāns bērns nezinu, varbūt ir, bet varbūt nav. Būtiski ir tas, ka arī liekās, nu, saraksts un ņēmušies ir, bet tie reitingi viņiem ir tādi, nu, 8 vietas Saimā ietiks pāri, kas nozīmē, nu, no Rīgas, Latgales un varbūt vēl kāds atmetīs kādu gabaliņu, nu, tātad šeit, principā, 2 vai 3 varbūt var cerēt, nu, ainās, ka jau tiks, un, nu, pāriet tad ir, nu, 4 gadus var turpināt ņemties.
šajā visā procesā. Tā, ejam uz konservatīvajiem. Konservatīvajiem mums reitingi ir sakritušies. Pēc tendencēm izskatās, ka viņi stabili plūst prom no 5% atzīmes. Nu, jā, salikuši ir ministrs pa priekšu, divi ministri viņiem ir, abi ir tātad kandidē Rīgā, Ieva Akurātere arī vēlas atzīmēties. Nu, ko lai es saku, arī tieši pats Anita Tālis, un tad jau sākas grūtāk saprast, kurš Ieva Akurātere, nu, nezinu, kurā komisijā viņi tur strādās, bet es ticu tātad, ka ja arī tieši tāpat kā Latvija pirmajā vietā tiks, tad ir ļoti neliela balsu skaita. Te es arī varu tālāk skatīties, Haralds Skrodelis ir, arī esmu strādājis kopā ar tādu vārdu uzvārdu, kāpēc gan ne. Un nekā cita interesanta nav. Dāvis Stalts ir pēdējā vietā sarakstā interesanti, vai cilvēki vēlas likties pēdējā vietā līdzīgi kā taisa ēst bez receptiem, vēl varētu teikt, ai nu nesināt, tāpēc, ka es nesako recepti, ai nu es netiku sēmā, jo es pat biju pēdējā vietā, nu nezinu, kaut kāda. Paša šaustīšanās tur noteikti notiek. Pēc konservatīvajiem sajūta, ka alfabēta secībā ir katram un katrai partija. Arī skatāmies, mums ir Gobzems, un tad ir tā masa, par ko īsti nekas nav dzirdēts. Nu, kaut kas ir dzirdēts, vai ne? Aivars un Rūdolfs ir dzirdēts, bet arī tieši pats gadījums, kur pāris deputāta vietas tiek prognozētas, ja arī tiks vispār iekšā. Nu, un tad šī te visa masa nu nebūs. Nu, nebūs žēl tādā ziņā, ka, nu, kaut kāds darbiņš noteikti ir ieguldīts, uz šī saraksta es nonācu izdzēst, tevi tur vairs nevar ārā, bet, nu, nu jā, žēl, jo, teiksim, tās iekļūšanas vismaz ir kaut kāds atalgojums par to, ka, nu, visi zinās, ka tu esi darbojies šeit. Labi, dodamies uz nākamo, uz progresīvajiem. Tā, nu, ko, nu, Rīgas sarakstā mums arī pirmie kaut kādi zināmie vārdi, arī, nu, vismaz viņi tādi 70% zinām, nekas nav pārāk saprotams, ko es varu teikt par šo sarakstu, nu jā, tieši tā, kaut kādi ļoti daudz Twitter cilvēki, es sauktu to tā, līdz ar ko, ja tu sēdi Twitterī, tad tu viņus visu laiku redzi, liekas, o, nu šitie iet uz Saeimu stabili, bet kad redzi pēc numuriem sarakstā, un to prognozi, cik tad, protams, atkal taisās saņemt tos mandātus, tad tu redzi, ka, nu, lai tiktu, nu, tad tas būs tīri kaut kāds Twitter spēks, kas uzplusinās tos cilvēkus, nu, pāri šiem, te, nu, teiksim, no Rīgas varētu ievēlēties kādi seši, teiksim, cilvēki. Lūk, tā. Kopumā saraksts izstāsts ļoti labi. Ir latviski vārdi, ir starptautiski vārdi, ir rekord Vita Jaunbērziņa Stīvensa, tas forši vienmēr kaut ko tā dzirdēt, tā atkal parādās deficīti, bet Ķibilda kungam nav deficīti, un es nespēlētu, un tas pats, kas ir Vlada Dāvi, jā, nu, interesanti, kāpēc tā, tas pats arī pirmajā stabiņā, nu, tam nekrīt. Nu, lūk, dodamies tālāk uz 16. sarakstu, Zatīstībai par, jā, nu, tāds sākums ir arī atpazīstams, nu, tas nav pat jākomentē, es redzu, ka ir iepriekš cilvēki, kas ir bijuši ar ministriem kopā strādājuši birojos, arī ir tikuši. Nu, man nepatīk uzreiz, ka čekistus lieka sarakstos. Man ir vienalga, tas nav zolīdi, redz, tas bija kaut kāds viedoklis, tas nebija tehniska analīze, bet, nu, tehniski, jā, teiksim tā, tehniski čekists ir ielikts pēdējā vietā. Kā tāds ankurs? Tas ir tāds novērojums, kas vēl šeit novērojums ir, nu, arī, kā ar nazi, līdz Diānai Zandē, varbūt, teiksim, kaut ko esam dzirdējuši, kā pārskienam tā pilnīgs ne, kas tas ir, kas tie tādi ir, vai ar viņiem kaut kas ir jādara. Ļoti īpatnēji, ka tātad visu sastumjam tajā pašā sākumā. Es vispār domāju, vai ir nepieciešams skaitīt pēc kārtas. Ir nepieciešams, jo apvienība Latvijai, kas mums ir 17. saraksts, ļoti eleganti mums rāda Jānis. Nu, ja tu sāci trīs Jāņiem, nu, tad tev vēl te ir Jāņi, nu, tad saliet tos visi Jāņus smuka pēc kārtas, tev vismaz pa brīvu. Kāds iereklamēs un pateiks, nu tā ir Jāņu partija, skaidrs, ka tas ir Latvijai, un ja tu nevienu šeit nezini, tad vismaz tev ir 5 vai 6 Jāņu pēc kārtas. Nu, tieši tā, nevienu, man nav ko teikt ne par ko no šīm, izņemot, ka tas ir Žaks Bernērts, kas nav vienkārši, jā, bet var izlasīt, un Andrejs Krūmiņš varētu apsmaidīt, bet es pārbaudīju internetā resursos, un viņš tiešām ir Andrejs Krūmiņš, tā kā manas šaubas, mani
uzvarēja un es gandrīz nocēju, ka ir nepareizi, bet ir pareizi. 18. ir apvienotais saraksts. Te tā tad ir kaut kāda iepriekšējo partijas uzreiz redz Didzis Šmits. Man uzreiz ir kas notiek, ne, kam pieder valsts partija. Tad es kaut kā redzu uzreiz, ka apvienotais saraksts te ir uzskaitīts trīs partijas, bet patiesībā nu vismaz vēl viena, kā saka, KPV is silent partija, bet viņa tur nu tā tad caurvījās šim te visam. Ja mēs redzam televīzijas cilvēks, kas nekad nav labi, kad tu rēgojies TV un tikai vēlāk atklāja savu tādu, nu, piederību vai kaut ko tā, tas, nu jā, labāk agrāk pateikt nekā vēlāk. Es redzu rekord cilvēks, kur ir bijuši strādājuši televīzijā, atlaisti par darbu kultūru, un, nu jā, tie ex-līderi Armands Kroz, piemēram, diezgan zemu ir nolikts, nav augstu. Nu, visa šī daļa, protams, atkal ir tāda mierīgāka. Dēvijs Elnionis ir interesants, es viņam ielikt krustiņu, teiksim, tikai deju vārdu uzvārdu. Nu, bez maz vai interesanti, kas tur notiek. Un atkal šī pat īpatnība ar tiem uzvārdiņiem. Es nesaprotu, kā tas notiek. Un tā. Tā kā, nē, man, protams, interesanti, kāpēc, piemēram, Jānis Liepiņš, es nezinu, man liekas, visi Latvija ir Jāņa Liepiņa, ir augstāk par Armandu Krozu vai Viesturu Silinieku. Sajūt, ka viņi pat negrib tikt Saimā. Nu, man tiešām tāds sajūt. Ja Uldis Pīlēns nekandidē, bet grib būt izpildvarā, tad šie grib kandidēt, bet negrib būt Saimā. Tā. Un 19. saraksts. Republika, ja? Ko mēs te redzam? Mēs redzam pirmo Sandi Ģirģenu un aiziet nekas. Neko, nu, tāpēc, ka es nezinu, tā tad man uzreiz liekas, ka neviens nepazīst. Es varu pameklēt, ko ar Twitter cilvēks, viens ir divi. Ir pazīstams uzvārds no Saeimas deputātiem, kas ir varbūt viņa mamma, varbūt viņa sieva vai meita. Nu, grūti pateikt. Pieņemu, ka kaut kādās aprindās viņi viens otru pazīst, bet... Nu, grūti, teiksim, ir pirmkārt noticēt partijas, tā kā, nu, tā ideoloģija, ko viņi piedāvā, nu, to vēl varētu, tā kā, izlasīt un teikt, jā, šīs priekš manis. Bet tad tu atver šādu, un tas ir apmēram, ka tu svini savu dzimšanas dienu, tev piezvanu pie durvīm, un tur ir 20 nepazīstami cilvēki, kas saka, mēs pie Jāņa, un tu prasa, kas viņi tādi ir. Nē, tu īsmā neprasti, vienkārši viņi slaidi iekšā. Un, lai gan par sejām nevajadzētu balsot, tad... vienalga, nu, tā saka, kaut kādam uzticības momentam ir tomēr jābūt. Nu, lūk, tā manā ātrā, lēnā analīze, aizņēma apmēram 17,5 minūtes. Ko es varu par šo visu teikt? Noslēgumā varbūt gribētu pakomentēt par sarakstu dizainu. Paņemšu randomā, es pat neskatos kaut ko šito, kas te ir. Lai nav jāreklamējas, kas te ir stabilitātei. Nu, redz, cik skaisti. Es nesaprotu, godīgi sakot, vai tad nav divas puses tām lapām, vai tad viņas nevar taisīt bišķi lielākas. Es, piemēram, no šī nesaprotu, vai man jānosvīto tikai Aleksejs Rosļikovs, vai viens un Aleksejs Rosļikovs, vai man jāvāk tā svītre visā garumā līdz pat šeienai, ieskaitot kvadrātiņu. Ja ir paredzēts svītrot kaut kā, nu tad ievelciet palīgi līnijas, lai var apvilkt viņas, teiks tā, nu, lai mums ir skaidrs, kāds izstāst tas krustiņš, vai, lai nav jāliek ķeksītis, vai... kā tiešām ieliks ķeksīti. Tad man šķiet, nu šis te izvēlētais fonds, negribu viņu aplikt, bet es tomēr liktu ar tām kājiņām ar serifiņiem. Tas man liktos būtiski savā ziņā. Kas vēl? Nu jā, es to skaitīšanu nesaprotu, kāpēc tas ir būtiski. Manuprāt, šeit varētu neskaitīt pēc kārtas. Šitos te likt sākumā, lai var ķeksēt. Nu un ja tiešām vajag to numuriņu, nu lieciet viņu beigās. Nu ko tas numuriņš viņš palīdz? Šitā kastīte ir svarīga, to mēs gribam aizpildīt. Nevis viens, un tad tu eji pus kilometru, galvenais, lai pasaka Dievs, neiepluso Nataļu, Marčenko, Jotko, Rosļikovu vietā. Nu, tas būtu dumi. Tā kā dizaini arī vajag paņemt, es domāju, ir kur augt. Paldies, ka klausījāties, tiekamies pēc 4 gadiem.